Ja, sveiki, vēlreiz man mīļā cilvēciņi, tas ir atkal PowerPlus, un šodien mums būs reakcija par J-pop japāņu grupu, priekš manis nezināmu. Grupa saucas Vanima, dziesmas nosaukums Juice Up, es pareizi izrunāju. Jā, nu tad, ko mēs iesim paskatīsimies? Ja man, protams, neizbloķēs šito video, nu tad ko? Aiziet! OK! Esmu jautri ar videoklubs. Arī... A viņš vienīgais. Jā, dziesma man ļoti iepatikās. Video tāds... slapš, var teikt. Jo viņi visu laiku ūdenī dziedāja un izklaidējās, var teikt, kā jums šis video dziesma rakstat komentāros. Un tā ir rock grupa, ja kā es sapratu, vai nē? Uzrakstiet komentāros. Tas bija pagaidām viss, tas bija PowerPlus. Visas mīlu. Līdz nākamajai reizītei un jā!